Valsts policija joprojām saņem daudz ziņojumu no cilvēkiem, kas kļuvuši par telefonu krāpnieku upuriem. Krāpnieki, uzdodoties par policijas vai bankas darbiniekiem, brīdina par kādu izdomātu problēmu, ko sola atrisināt, bet tie, kas viņiem notic, iekuļas īstās problēmās un zaudējumos. Jā, gan par krāpniecības gadījumiem, gan par citiem iekšējās drošības jautājumiem. Šorīt runāsim ar valsts policijas priekšnieku Armandu Rūku, kurš mums ir pievienojies studijā. Labrīt, Rūkungs. Labrīt. Labrīt. Nu, šķiet, par šiem telefonu krāpniekiem esam jau tik daudz stāstījuši visos mūsu iespējamos ziņu izlaidumos, regulāri to darām, bet nu, joprojām ir cilvēki, kas uzķerās uz kādām jaunām viltībām. Kas tad šobrīd ir tās aktuālās schēmas, ko krāpnieki izmanto? Jā, nu pēdējā laikā aktuālākā schēma ir telefona krāpšanas, kur uzdodās par tiesību aizsardzības iestāžu darbiniekiem šie te krāpnieki, ļoti bieži arī pa policijas darbiniekiem, iestāst cilvēkiem, ka ir ar kādu tuvinieku atgadījies kaut kāds nelaimes gadījums, bieži vien ceļa satiksmes nelaimes gadījums, kur tuvinieks it kā ir izraisījis to, un lai, nu kā viens variants ir tā kā, nu, leģenda ir par to, ka apmēram ir pērkams policists, kurš ir gatavs neierosināt kriminālu procesu, ja tur samaksās kaut kādu skaidru naudu un tūlīt, cenšās turēt šo te cilvēku uz telefonu sakariem. Pa to laiku jau ir klāt jau cilvēks jau cits, kurš tad attiecīgi atnāk arī pēc šiem te naudas līdzekļiem, ko arī cilvēki arī atdod. Un pamatā tie vecāka gada gājuma cilvēki, bieži vien, kuriem pirmā valoda ir krievu valoda, jo tie krāpnieki, nu, vairumā tomēr lielākoties uzdodoties tie krieviski runājošie, ne mūsu valsts piederīgie, mums arī pēdējā laikā ir vairākas aizturēšanas, esam aizturējuši, nu, ja precīzi pateikt, tad pēdējo pāris nedēļu laikā tie ir 4 Ukrainas valsts piederīgie, kuriem nav šeit nekādas uzturēšanās atļaujas, bet, nu, kā ziniet, mums ir Eiropas Savienība Schengen zonas robeža ir vaļā, un šie cilvēki te ieceļo un izdara noziegumus. Un tie ir reāli cilvēki, kas reāli dodas pie mūsu cilvēkiem, un šos naudas līdzekļus izkāpa. Tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Un mēs esam tiešām ļoti pacīnījušies, un esam, es domāju, arī diezgan nu, šobrīd labā situācijā ar tādu nu, korupcijas nu, kā saka, apkarošana, un pateicoties arī iekšējās drošības biroja centieniem kopš 15. Gada, nu nav tā, ka tagad policisti kaut kur tagad iet un prasa kaut kādus tur tūkstošus dodiet par to, lai netiktu rosināts process atklāt. Un vēl cita lieta ir arī rehabilitācijas pakalpojumiem, kaut kādiem pasākumiem, kur citā valstī iekļūs it kā piederīgais cilvēks notic, uzķerās. Bet kā viņi iegūst uzticību šo upuru. Viņi zina kaut ko par šo cilvēku vai vienkārši. Vai viņiem ir piekļuva kādiem datiem, tiem radinieku vārdiem, uzvārdiem, kuri it kā ir izstrādājuši? Nu, saprotiet, tas ir akal stāsts par to mūsu higiēnu, sociālajos tīklos, piemēram, kā viens, kur tomēr izliek savu personīgo dzīvi, daudz kur var no radinieku saitīts var aiziet līdz vecāku gadu kājam cilvēkam kaut kādam, kurš varbūt pats nemaz nezina īsti, ja tad meklē pieskata vienkārši kaut kāds vecāks cilvēks pastās, kur viņi aiziet un tam līdzīgi. Nu, dažādos veidos, jau internetu vidē ir šie te arī telefona numuri sasaistīti arī ar soctīkliem un tam līdzīgi. Nu, tādā mēs esam bija arī ziņa, ka krāpnieki izmanto mākslīgo intelektu, lai atdarinātu tuvinieka balsi, vai tas patiešām ir, un tad arī balsī vairs nevar uzticēties, ka šķietam pazīstam balsu zvanu. Noteikti, ka uzticēties vairs nevar, tāpēc, ka mēs esam arī konstatējuši, un pat valsts pirmā amatpersona ir, kā saka, uzrunājusi tautu, tātad iesaistīties kaut kādās finanšu platformās, investēt, ja tāds gadījums bija kaut kādu laiku atpakaļ, un nu, tikpat labi arī var šo tuvinieku balsu, bet tomēr, lai viņu mākslīgais intelekts ģenerētu un atdarinātu, nu, to vajag to balsu paraugu, ja tātad pamatā manu balsi nebūtu noteikti grūti mākslīgam internetam atdarināt, jo es tomēr publiski uzstājos, tāpat kā jebkurš varbūt publiski zināms cilvēks. Šeit tomēr man tāda gadījuma nav šobrīd, teiksim, atmiņā nenāk, ka būtu tieši nu, tā no parasts cilvēku vides, teiksim, ka mākslīgais intelekts šādā veidā būtu vērsies. Par šiem te pēdējā laikā 4 aizturētajiem, tie, jūsprāt, pēc iegūtās informācijas ir tā kā organizētāji un schēmotāji vai tikai starpnieki, kurieri šajās? Mēs saskatām saikni, jā, mēs saskatām saikni tādam būtībā grupējumam, kas darbojās un arī
būtībā ir nu, tā labā ziņa, ka mēs tomēr arī esam viņus aizturējuši, kas te darbojās, un attiecīgi izmeklēšana turpinās. Un arī tāpat tās periodiski mēs sabiedrību informējam arī par tiem saucamajiem call centriem. Gan šeit Latvijā tika aizturēta, gan Ukrainā ir aizturēta, gan citviet arī notiek šīs te sadarbības. Bet nu, šī ir tiešām ļoti grūti apkarojama lieta, jo bieži vien tas zvanītājs tiešām neatrodās pat ne tuvu šeit konkrētajam upurim. Un šeit jau tikai nāk tie saucamie naudas, kā saka, kurieri savācēji, ja, kas vēl uz vietas varbūt piespēlē kaut ko un arī tā tad attiecīgi darbojās. Tā ka jābūt ļoti uzmanīgiem. Un šeit arī, kur ir tās krāpšanas lielos apmēros, es gribu teikt, nu, tā ir tāda sērga, kas nenomok tikai mūsu valsts piederīgos, bet arī citviet Eiropā un pasaulē. Un, nu, ja 8 mēnešos no dažāda krāpšanas veidos 11,7 miljoni jau ir izkrāpti no cilvēkiem. Lielākoties tie telefonu zvanī, tā ir krāpnieki, investīciju, teiksim, tās platformas, nu, internetu vidē jābūt uzmanīgiem arī ar tiem telefoniem. Tāpēc, un tie, kas veido smago noziegumu kategoriju, kuras ļoti grūti atklāt, es pasaku uzreiz. Mums arī cita nozieguma, par kur runāt, bet šajā brīdī gribu atgādināt arī Latvijas televīzijas ziņdienas, aicina atsaukties cilvēkus, kas cietuši no krāpniekiem, zvanot uz tālruni 27011037, ko jūs redzat šobrīd arī savos ekrānos, var rakstot uz e-pastu krāpniekiem ne@ltv.lv un padalīties ar savu pieredzi, lai brīdinātu citus, bet mēs turpinām ar citām tēmām. Jaunais mācību gads ir sācies. Pirmkārt sākās ar draudu vēstulēm skolās. Vai tur ir izdevies noskaidrot sūtītāju? Nu, mēs redzam, ka tas nāk no nedraudzīgas valsts. Un pamatā mums arī iepriekš jau tās saites uz turienu ved. Mēs atceramies arī pagājušā gada bija tāds, kā lai saka, masveida viļņiem. Tad šoreiz arī no Krievijas tēpest ir sūtīti? Nu, mums ir pamats uzskatīt, jā, ka no turienes tas viss nāk. Protams, ir krimināla procesa, notiek izmeklēšana, un tas ir tas hibrīda uzbrukums kārtējas atkal, un tādi visticamāk sekos. No tā mēs neesam pasargāti, tāpēc, nu, tiešām visiem arī, protams, ir jābūt uzmanīgiem, tieši arī fiziski skatoties un tomēr vērtējot, kas ir kaut kāda aizdomīga cilvēka vai saiņa vai vēl kaut kas, kad ir šādas ziņas. Otrs ir tas, kad nu, pamatā šāda te cilvēku panikas sēšana cilvēkos un situācijas destabilizēšana, tas arī pamatmērķis šādiem uzbrukumiem. Tāpēc ir izstrādāts vadlīnijas, mēs informējam, kā rīkoties un arī pārbaudam fiziski uz vietām šīs te objekts. Jā, un vēl kāda nopietna problēma – narkotiku un alkohola pieejamība nepilngadīgajiem izmantojot interneta saziņas vietnes grupas. Vai policijai ir kāda rīka, kā ar to cīnīties? Nu, policija visu laiku ar to cīnās. Tas tāds ikdienas darbs ir. Jā, pēdējā gan ziņa ir, ka situācija ir nedaudz normalizējusies saistībā ar tām sintētiskajiem opioīdiem un ar tām pārdozēšanām. Nu, tā kā nedaudz mazinās šie te tieši gadījumi, un arī nu, man tā pēdējā ziņa bija arī, ka NMPD arī nu, apliecina, kad nu, tā kā nedaudz labāk ir. Bet jebkurā gadījumā laikas nav, mums nav, un šīs te dažādas Telegram grupas un viss pārējais interneta vide ir atvērta. Mēs internetu neslēgsim droši vien valstī. Nu, šeit ir sākot ar ģimeni, skolu, ar līdzcilvēkiem, visiem kopā mums ar šo sērgu ir jācīnās, jāsargā mūsu bērni, jaunieši, arī pieaugušie cilvēki, kas ir nonākuši šo te atkarību gūstā. Jo kamēr būs pieprasījums, tikmēr būs piedāvājums, un ar to jārēķinās. Mēs ārkārtīgi daudz izņemam. Tiešām mums ir ļoti daudz aizturēšana, mēs nespējam pat informēt par visām mūsu tām aizturēšanām, atklātajiem noziegumiem narkotika apkarošanas jomā, jo tā sērga ir plaša. Un ne tikai pie mums, bet tiešām Eiropā un pasaulē. Pēdējos mēnešos vairāk kārt nācis ziņot arī par tādiem agresijas uzliesmojumiem. Tā te bija agresīva jauniešu banda Valkā, ja nemaldos, nesenie kautiņi Līvānos. Atgriežās tādas 90. Gadu tradīcijas vai pieauga agresija cilvēku starpā, vai tie bija vienkārši tādi atsevišķi gadījumi? Es tomēr teiktu, tie ir atsevišķi gadījumi. Tur par konkrētajiem minētajiem gadījumiem Valkā noteikti tur ir īstenot aizturēšanas, tur noteikti tālāk jau process, lai sauktu pie atbildības.
Mēs arī esam redzējuši un informējām par tiem pašiem skinheadiem, ja, par aktivitātēm pret cilvēkiem, ja, kas varbūt ir ar citu ādas krāsu un tam līdzīgi. Ja. Arī tur ir aizturēšanas notikušas. Nu, 90. Piesaukt būtu ārkārtīgi skaļi. Nu, nevajag. Es 90. Jau sāku strādāt, jau 90. Beigās praktiski, un es ļoti labi atceros, kāda bija situācija. Ne tūr tas nav. Bet vienlaikus mēs neesam pasargāti no atsevišķiem kaut kādiem tādiem uzplaiksnījumiem. Tāpēc arī tas arī ir mūsu uzdevums. Viens no šīs te krimināla tāda kriminogēnās situācijas analīze, cēloņu sakarības un kaut kādas tendences, un to mēs tiešām visu laiku arī daram, lai nepieļautu, teiksim, nu, tādu masveida, grupveida kaut kādu virzienu attīstību, nu, šādu te noziedzīgu. Un nu, pagaidām ar to mēs, es domāju, tiekam sekmīgi galā, bet, protams, ka mēs neesam tiešām pasargāti no atsevišķiem kaut kādiem indivīdiem vai kādas grupas, ja, kas kaut kur kaut kādā brīdī izdara kādu smagu vai sevišķi smagu noziegumu. Tāpēc ir jāziņo momentāli policijai, ir 112 zvans un mēs rīkosimies. Un noslēdzot tas klasiskais jautājums, un tagad arī budžeta pieņemšana tuvojās, cik droši jūs skaties uz nākamo gadu, kā ir policija ar finansējumu un ar nekomplektu, štata nekomplektu? Jā, daudz runāts, daudz cilāts vētīts un pētīts, un cilvēku resursu problēma tiešām ļoti aktuāla. Es nezinu šobrīd, ko vēl papildus teikt, bet varu pateikt tikai to, ka šis iekšējās drošības akadēmijas koncepts savu pienesumu noteikti mums papildinājumu būtiski iedos jau 27. Gadā, kad būs pirmais izlaidums ar izmeklētājiem tieši Latvijas universitātes īstenotajā programmā iekšējās drošības akadēmijas konsorcija ietverā. Šobrīd jau mums sakal šogad bija uzņemšana papildus 119 jaunieši parakstījuši līgumu, sākuši studijas, tas jau kopā veido ap 200 jauniešiem. Tas ir papildus plus tiem, kas mums mācās Valsts policijas koledžā. Tātad arī koledžā šobrīd ir uzņemta apmēram pie 130 jauni cilvēki. Tālāk mēs arī dienestā, nu, īstenojot atsevišķu programmu arī, pieņemam tie, kas izglītības tematiskās jomas atbilst augstākās izglītības, kam jau ir izejot, teiksim, ievadu profesijā un tā tālāk arī ir iespēja tādā veidā uzsākt darbu. Tātad dienestu policijā un tādu mums arī. Mēs 4 gadā organizējam šīs uzņemšanas. Pēdējais tagad ir 25 jauni policisti arī jau ar augstākām izglītībām, kas sākotnēji varbūt gūtas citā virzienā un citā nozarē, lai strādātu. Tā ka mēs, nu, visas maksimāli iespējas izmantojam, skatāmies arī šobrīd strādājam pie tā, lai valsts aizsardzības dienestu arī iekšlietu dienestos varētu iziet un pēc tam rekrutēt jau tos cilvēkus, kas būs pie mums dienēši kaut kādu daļu. Tā ka pa budžetu runājot, solījumu bija daudz. Es neesmu politiķis. Es paļaujos uz mūsu politisko līderu, uz Kazlovsku kungu. Es zinu, ka viņš cīnās, un mūsu prasības un vajadzības, galvenais pamatotās vajadzības ir nodefinētas. Nu, gaidīsim. Jā, un aicināsim kādu rītu noteikti arī Kazlovsku kungu šeit skaidrot nākamā gada iekšlietu budžetu.